Man nav pārgājiņa krekla, es jūtos pilnīgi kā necilvēks. Man jāiziet jāapģēb. Normāli. Tā kā cilvēks uzreiz jūt, ka pārgājiena tāds piesitiens klāt. Kāpēc kāja apkopa ir tik svarīga? Tāpēc, ka kājas ir galvenais instruments, kas mūs nes pārgājienā. Ir tā, ka, protams, jā, var noiet neko nedarot. Var iet kilometriem un nenovilkt savus apavus, bet stāsts ir par ko? Vai mēs gribam nomaukt kaut kā un ķipa justies tā kā, baigi varoji, mēs esam labi nogājuši, vai mēs gribam noiet kvalitatīvi? Nu, manā gadījumā ir tā, ka man ļoti svarīgi ir tā kvalitāte. Es negribu, piemēram, iet un domāt par kaut ko, kas man grauž, par kaut kādām tām sajūtām, kuras pārņem, ka kaut kas nav ok. Tas ir viens otrs. Tā pēda un kāja, viņa paliek smaga ejot. Un šī informācija noder ne tikai, kad iet pārgājienos, bet arī, ka jūs aizbraucat, piemēram, ekskursijās. Kaut vai uz Latgali, piemēram, staigāt pa pilsētu, vai ne? Ja jūs investēsiet tās 5 minūtes pēda apkopē, jūs daudz vairāk varēsiet nostaigāt un redzēt, nekā ja jūs vienkārši mauksiet un kaut kādā brīdī sapratīsiet, ka jums kājas ir sabērsts un, braucam tālāk ar mašīnu, vai ne? Iedot tām pēdām elpu. Tā. Sapratu, ka es neesmu zeķis paņēmus atnesus. Tūlīt atnesīšu zeķis. Piebradāti sieriņi būs jārēdi. Nu tā. Šajā video es izstāstīšu gan par to, kā ir jākop kājas, kas ir jāsmērē virsū. Jūs varbūt tā nevarat redzēt, bet reku man viss kaut kas ir labs. Lai tas gājiens būtu kvalitatīvs, es parādīšu apavus, dalīšos ar to savu pieredzi un parādīšu savus sieriņus ar pierējas. Man apavu kolekcija. Stāsts par pirmiem zābakiem. Šie ir man dārgie apavi, kuri maksā 200 ar kapekām. Man viņus nopirka mans mīļais 3. vīrs, ar kuru arī aizsākās viss mans pārgājienlietas. Jā, viņi ir dārgi, viņi kalpo jau 3 gadus. Es ar viņiem staigāju ziemā, vasarā, visur. Jā. Pirku es viņus veikalā virsotne. Bet šis ir tādā gadījumā labi, ja tiešām ir paredzēts daudz iet un gribās kvalitatīvi iet. Bet varbūt tās arī ne par to, ka, baigie prova, ne? Bet, piemēram, cilvēkiem, kuriem patīk braukt kaut kādās ekskursijās un vienkārši staigāt daudz, šie ir ļoti labi, jo, man dēls 16 gadu vecumā arī viņš spēja ar vienām lupatkedām noiet 30 km un viņam nekas nekait. Ar gadiem mums rodās vajadzība pēc kaut kā labāk un pēc kvalitatīvāk un tas viss sitās uz muguru, tas sitās uz iegurni, tas sitās uz visu. Es patiesībā brīnos ar gadiem, kas nāk klāt. Šis ir ideālais variants, jo ir augsti. Viņi ir, jā. Kas ir būtiski? Ja patīk staigāt gar jūru, neiet smiltis iekšā, pa mežu, nekrīt nekas iekšā. Vienkārši, augsti apavi vienmēr ir labāk par zemējiem, jo zemējiem vienmēr krīt iekšā kaut kas, jā. Katrs smilšu graudiņš, kurš jums iekrīt pie zeķes iekšā, tas ir tāpat kā, iebāz savu apavos smilšu papīru. Viņš nostājās starp jūsu ādu un zeķi un kasa jums ādu. Šie ir forši apavi, viņi ir stilīgi. Viņi arī nav no lētākā gala, man šos mamma uzdāvināja. Bet kas man ir šī vieta? Vienalga, kā tu ej. Vienalga, kā tev ir sagatavotas kājas. Ja tev ir zemais apavs pie kaut kādiem kilometriem, šī vieta tev sāks berst. Kas viņiem ir labi? Ka viņiem ir cietā priekšiņa, jā, viss viņš ir stingrs, tā kājiņi, kā te viss ir labi, bet potīt tomēr kustās, un šī vietas var sakasīt. Tad ir nākamie parastie oti, kad, patīk ar boškām iet, jā. Ar boškām mēs varam arī... Boška. Ar bote, vienalga sporta apavi. Jā, viņi, piemēram, ir ieskriet. Un man ir vieni sporta apavi, ar kuriem es varu noskriet 15-20 km. Šie arī ir viena no tiem, jā, bet es ar viņiem nevaru noiet. Ar šiem es neesmu pat mēģinājusi iet, tāpēc, ka es viņus negribu sabojāt mežā. Bet nākamais, mīkstie purngali. Katrs atsīstais pirksts, nadziņš pēc tam jums var būt tā, ka nāk nost. Man šajā, pagājušās sezonas beigās 4 nagi laikam nonāca nost. Un te visur, kur ir lupa, katrs zariņš, viņš var iedurties, viņš var ieskrāpēt. Un tāpēc, ir tā, ka, jā, no vienas puses, protams, mazie pārgājiem baigi labi var iet, pastaigās var iet un tā tālāk, bet
Nu, lupatiņi ir un paliek lupatiņi. Jā, viņš vēdinās, bet no drošības viedokļa baigi bēdīgi. Baigi bēdīgi. Un atkal tas pats ar visu to, ka ir skriet, piemēram, 11 km, lai cik jocīgi tas nebūtu. Varbūt tāpēc, ka tos 11 km, piemēram, skrienot, tu viņus ātri noskrien, tā kāja nepiepamstā. Ejot, vai, piemēram, tajās garajās kaut kādās, nu, tur pastaigās, vai tā ir ekskursija vai kas, tomēr tā kāja viņu pieblīst bišķi savādāk. Un ir tas, ka beržās, tas, ka viņš to dara skriešanai, nenozīmē, ka viņš to dara iešanai. Mazie kilometri, jā. Piemēram, apā, ar kuriem es varu ļoti daudz noiet pilsētā, nu, kas man liekas daudz, tā kā, nu, pa dienu aizbraukt uz centru, visu centru izstaigāt, un vakarā vēl kaut kur klederēt, un pēc tam ar dēli braukt, un vienkārši lieliski tie palādījumi, bet pārgājienam viņi neiestiepjās tā, kā vajadzētu, viņiem nav tas elastīgums tam visam, jā, un viņš tomēr ierobežo to kājas izplešanos, kā rezultātā, pateicoties šiem apaviem, es norāvu, nu, šitādu ādas tulznu sev no papēža. Viņš man uztaisīja, šis apavs uztaisīja man tādu ritīgu, un, nu jā, un tad bija nepareizi plākstera lietošana, un kā rezultātā es rāvu nost, un tad vienkārši tas viss man norāvās nost. Un tad man bija jēla kāja, bet pareizi sapakojot brūci, var turpināt tāpat iet, savus 30 km atkal noiet. Tad mana rekomendācija par apaviem ir tā, ka viņam ir jābūt augstajam, viņam ir jābūt tā, lai var ievilkt silto zeķi, būs siltāk, lai nevelkot silto zeķi, tev būs ok, jā, kājai būs silts, kājai vienmēr būs silts. Bet, lai ir stingra priekša, un, jā, nu, lai apaviņš padodās, lai nav tā, ka, bet arī pat laikā viņam ir jābūt arī tā, ka, nu, šo daļu viņš notur stingri, jo, nu, ja tā potīte aiziet pa sānu, tad viss ir slikti. Tas ir par apaviem. Apavs var pirkt, protams, mūsu pašu Decathlons, bet atceramies vienmēr tā, lai rezervīti ir, jo tā kājas apams normāli. Decathlonā tieši tāpat vajag skatīties andele, lietotie apģērbi, nekas briesmīgs nenotiks. Uzprišinās, vēl viena lieta, var iet pameklēt kaut kādas labās pēdiņas, ielikt iekšā sporta veikalos, var starp citu dažādas pēdiņas nopirkt un ielikt iekšā un arī dabūt kaut kādu papildus komfortu, ja, piemēram, ir tā, ka tas apvals ir foršs un labs un tu jūti, bet, nu, tā kā nav īsti līdz galam, nu, bet liekas, nu, ka tā pēdiņa, tā kā varbūt tās jau tāda, nu, tāda nepārāk. Tad jā, var aiziet uz sporta veikalu un pajautāt, dabūt kaut kādas tās pēdiņas. Ļoti svarīgi drošība, kad tu ej. Ja, jo arī tad, kad, nu, bišķi jau tās kājas sāk tur tenteri iet, ja, lai nav šie varianti, ka tu kaut kur uzkāp un aiziet kāju pa sānu un visu. Lai viņš ir tāds multifunkcionāls, lai viņš der visam, nu, tā kā multivārk, kur var viss ielikt iekšā, ka tu ar viņu var aiziet gan pārgājienā, gan vienkārši kaut kādā pastaigas ekskursijā, gan gar jūru, gar mežu, lai nav tas variants, kad ir 10 nevajadzīgi apavu pilna māja un beigās tu nekur nevar aiziet, ja tu stāv un domā, oj, ārā, tagad tur slapš, vēl nezinu ko, vai ne. Appūst vajag ar to pretūdens līdzekli, viņus var nopirkt tieši tāpat gan pārgājienu veikalā, gan sportajos veikalos, vai tas pašs Maksims kaut kādos rimčikos kaut kur, nu, jā, nu, protams, kad jo vairāk tu tādu profesionālāk viņu nopirks, jo labāk viņš varbūt tās arī tur kalpos, jo tā arī tiešām ir, viņiem ir tas lietojums, cik ilgi viņš tā kā turās un kāda ir tā kvalitāte, ir būtiski, tiešām ir svarīgi, jo labāk tu nopirks, jo labāk arī būs, un arī tas apavs tiks pasargāts, un tad tu nopūt, tu zini, ka tu vari ar viņu staigāt pa rasu, un tev nekas nenotiks. Tas ir par apaviem. Nākamais. Tālāk ir zeķes, par zeķēm. Tā tik mums liekas, ka var nopirkt zeķi, ja vienalga kādu un velkam un ejam, ne. Atkal stāsts ir par kvalitāti. Man ir šitāda te, un viņa nāk no Decathlona. Ja nemaldos, laikam kaut kāda 9 eiro bija iepakojums, nu, pāris, vai es neatceros, vai iepakojums, vai tur bija 1,9, bet šis atkal ir stāsts par ko? Tas ir uz veselu sezonu, ja? Tu nopērc 2-3 pārus, nu, ja tev nav plānā, tur iet, nezinu, 50 km, principā 3 pāri, pat ja tie tiek 30-50 km, ja? Ar 2 pāriem arī var izručīties.
un nopērc viņus un nekur citur nenēsā, tikai uz pārgājieniem. Kas ir svarīgi? Tas, ka viņam ir tās vietas, kur viņi taisa to apspīlējumu, ja? Un tā zeķi, respektīvi, viņi nestaigās pa to kāju, es viņu uzvilkšu, ja? Right, left, ja? Ievērojam arī burtiņas tomēr, ja? Kurš iet uz labās, kurš iet uz kreisās kājas, ja? Nu, viņš piekļaujās, ja? Viņš aptver to kāju normāli, ja? Un viss ir stingrs. Tā zeķe nestaigā, nekustās. Baigies sports te sanāks. Jo, ko līdz tā zeķe sāk bruškāties pa to kāju, šitie te varianti, ja? Un tad šitas viss arī uzberžās. Ir vajadzīgs tā, lai viņi nostiepjās, ja? Un tas, ka jums tur būs Nikes, Adidas, ja, kas ir parastās ikdienas zeķes, tas neskaitās. Vislabākās, tagad arī, kur man tā pārgāja biedrene Zana nopirka, man ieteica viens vīrietis uz 100 kilometriem armijas tās zeķes. Jā, viņas ir dārgas, bet tev viņas ir jāvāk tikai uz pārgājienu. Tas nav paredzēts nekur citur lietošanā. Tas, kas ir pārgājienam, to lieto pārgājienam. To vai no arī garajai ekskursijai. Nu, un šīs, jā, ir speciālās pārgājieni. Man ir arī skriešanas zeķes. Skriešanas zeķes atkal nevar salīdzināt ar pārgājienu zeķiem. Tas atkal ir kaut kas cits, jā. Vēl ir tādas ritīgi mīkstās biezās pārgājienu zeķes, bet tās nevajag. Un tad es nesaprotu. Šī laikam arī man ir pārgājienu zeķi. Bet, šo nevar salīdzināt. Šis nav. Šis nav. Re, tāds, jā. Bet, tieši šis, jā, ja man ir jāiesaka, vislabākais. Saka Decathlonā. Gan jau, ka var arī pasūtīt viņus noteikti pārgājienu zeķes. Jo, reku, te viss tas kātiņš, viņš ir tāds foršs, stingrs un jā, šis tāds baigi labais. Kāpēc ir vajadzīgi vismaz 2 pāri, jo zeķes ir jāmaina. Ja iet vairāk pa 10 kilometriem, ir labi nomainīt to zeķu pāri. Jā, var nemainīt. Var iet ar vienām zeķiem, bet atkal jautājums par to, vai mēs gribam noiet kvalitatīvi, vai mēs gribam vienkārši noiet, ja? Mēs mainām mazāk zem 20 km, sadala tos kilometrus 2 daļās. Pusceļā zeķes ir jānomaina. Ja ir izdomāts iet, piemēram, 20 km, tas skaidrs 10.1, 10.2, ja? Bet vienalga, ja ir kaut kāds līdz 10 km, nevajag zeķes mainīt. Bet, ja ir vairāk, tad labāk, kaut vai te 15 sadalas pusītēm, ja? Tur vidēji, tur 7 km un 7, ja, tur var noiet. Tad, kad, apstājies, novelc to sieriņu nost, to zeķī, izpurīn kārtīgi un piesien sev pie somas ārā, lai vēdinās. Tikai ne tad, ja lietas līst, protams. Tad gan nevajag karināt, ka vēdinās. Tas ir par zeķēm, par apaviem. Tagad ķersimies klāt visam pārējam, kas saucās pēdu apkopi. Te būs ko redzēt, te būs. Tad, kad mēs no rīta pieceļamies un esam izdomājuši, ka mēs dosimies, ja, kas ir jādara? Mēs paņemam vazelīnu. Es nezinu, vai es varu, vazelīnu, jebkādu, vienalga, kurš vazelīns. Ņemam vazelīnu, bāžam pirkstu iekšā, netaupot, ja, kārtīgi. Man labi, es varu pacelt kāju augšā, man normāli ceļā var šo lietu izdarīt. Un smērējam vazelīnu pa kāju. Baigi labi, man šitas man mīļākie video. Kas ir ļoti būtiski? Iesmērēt vazelīnu starp kāju pirkstiem. Tieši tā arī tas izskatās, nekā savādāk, kad šitā te ņem ritīgi pikuci un smērē starp kāju pirkstiem. Šitā te, visur te gar malām. Visur te, ja? Kārtīgi sasmērē. Tā, lai es galīgi neizmežģītu savu kāju. Tā tad, ja? Kā lai sagriežas? Šitā vislabākais. Šis ir ideāls rakurs. Sasmērē ritīgi. Lūk, tad noslaucīt rociņas kaut kur. Ņemam to zeķi. Un maucam kāju iekšā. Šitā te. Viss. Šis saucās ir nopakots, ja? Tagad jums kājiņi ir nopakot. Ļoti forši. Viss tur ir iekšā tāds speķains, taukains. Viss nekam tur nevajadzētu bērsties. Visam ir jābūt pavisam normāli. Normāli var iet. Te viss smuku sakārtojam, ja? Gatavs. Viss gājējs. Apau virsū. Viss. Ejam 10 km. Tagad ir noiet 10 km. Skatāmies. Velkam nost zeķi. Novelkam nost. Šitā jums sanāks uz kreiso pusi.
izkratam, viss. Zeķi uz kreiso pusi, piesiet somai klāt. Viss, čau sieriņš. Varbūt tās ir mitrās salvetes, varbūt tā ir mikrošķiedras lupata, varbūt tas ir parastais dīls, pilnīgi vienalga. Man vēl kas patīk, rekur dezinfekcijas līdzeklis, uzpidžināt virsū, ja? Šis ir ideāli. Izslaukam viss, vso. Viss man iet nost, es tagad paņemu un noslauku kārtīgi. Vai no tām mitrajām salātēm, vai kaut ko, var arī neko nesmidzināt, var vienkārši izslaukam viss reku kāju pirkstarps. Tāpēc somā vienmēr ir viena lupata, ar ko var slaucīt, un kaut kur vai kāju nolikt uz kādu pamatnīgu. Nav tā, ka tu ieliec iekšā smiltīs, un atkal viss tur ir, ja, tā kā nevajag. Tālāk. Viens no, ko var likt, tā ir visparastākā zirga smēra. Tas ir viens. Tad ir ledus gēls. Šāds, ja, no balējā. Vienkārši priekš pēdām. Paņemam želejiņu, uzspiežam, ja, uzspiežam, sasmērējam kāju, viss. Sēžam kārtīgi virsū, aiziet viss, atpūt, uzņemam laiku, kājiņi vēsinās, viss baigi forši, priecājamies par dabu, pasēžam, parokamies savā somā, izceļam ārā visu ēdamo, uzēdam, padzeramies, visu somu tur patās blakus, nav ko tur brīnīties, nav ko bolīt acis uz riņķi. Viss, želeņi ir sasūkusies, esam atpūtušies, tās ir kaut kādas, 7 līdz 10 minūtes, ja, viss, super. Tālāk konstatējam, kas ir noticis mūsu kājai, kas tur darās, ja. Man izrādās, būs tagad, uzbersts. Mākslīgās ādas plāksteri. Tie ir tā kā kompīdi, ja. Zinat, noteikti zinat. Aptiekā var nopirkt kaut kādu 10 eiro maksā, bet tieši tādus pašus dažāda izmēra var iegādāties Temu pa kapeikām. Milzīgi iepakojumi, kvalitāte nav sliktāka. Es pat teiktu, man kvalitāte patīk labāk. Uz šīs vietas gan es neesmu nekad uzbērzus, bet es jums rādīšu, lai tīri tā. Viņam ir jābūt siltam, tā ir vēl viena lieta. Jo mākslīgās ādas plāksters, vēl viņš šitā mums staipās, ja. Un tā mēs viņu tā smuki čaks, ja. Tā, lai viņš tā smuki piestiepjās, un viss. Un pielīmējam klāt. Pasildam bišķiņu. Lai viņš piekļaujās labu, jā, var, redzam, jā, cik smuki. Bet ar to viss nebeidzās. Man vienīgi nav tagad ar ko parādīt pavisam lielais plāksters, man ir tādi mazāk plāksteri, bet ir vēl lielāk par šiem, ir tie ritīgi lielie plāksteri, jā. Tad mēs ņemam to ritīgi lielo plāksteri, jo viņam ir jāiet kārtīgi pāri, un līmējam pāri tam ādas plāksterītim. Mums ir šitā nopakots, respektīvi, iet divās kārtās. Arī, ja te ir nobersts, tad jūs uzliekat šeit to mākslīgās ādas plāksterī, un pāri tas, kas jums ies, viņš jau ir tas milzīgais kvadrāts, tas ir tas ritīgi milzīgais lielais, ja? Tālāk mēs atkal ņemam vazelīnu. Šoreiz es neņemšu vazelīnu, es parādīšu vienu citu brīnumu lietu. Šis ir tāds... Viņš arī no Balējā, viņš ir Vācija, Austrija iegādājums, es nezinu, vai pie mums Latvijā, bet viņš ir arī domāts cilvēkiem, kad, vietām, kur, piemēram, kur ciskas beržās kopā, ja, lūk, arī tāds pats, viņš tāds vairāk atgādina dezodorantu, zīmolīti sasmēra, un atkal dodam virsū starp tiem kāju pirkstiem, gar šīm visām maliņām, kas ir ļoti svarīgi gar pirkstiņiem, ja, šeit viss tās pirkstiņu kauliņu virsams kārtīgi. Šeit viss tās malas ritīgi sazietē. Te visu, šeit visu kārtīgi. Jo no šiem nevajag baidīties. Viņas vajag, vai tas ir vazelīns, vai tas ir šis brīnums, ja? Ir cilvēki, kuriem, pabāzīšu galvu, ir cilvēki, kuriem ļoti izteikti, piemēram, kājas svīst, ja? Nekas briesmīgs nebūs. Pilnīgi, super Sabīna, tu būs gatava tūlīt iet kaut kur. Nolikšu viņu te. Netaisīšu ciet, ņemšu savu otru zeķi, kur varbūt nav tik ļoti veiksmīgi, un viss atkal pakoju ciet. Vso, gatavs, ja? Un kājiņi iekšā, apavs mēs izkratam, un viss, un mēs dodamies. Praktisko daļu redzējāt, bišķiņ teoriju gan jau sadzirdējāt, stāstīšu vēlreiz. Būtiski ir to kāju saspeķot, pavisam vienkārši.
Ir iegādājams arī šāds kompīts zīmulīts. Man viņš netais fokus, nezinām iemeslu dēļ, ja. Viņš arī maksā kaut kā 90 eiro, kuru smērē tieši uz tām problēmu zonām. Teikšu godīgi, ja jūs saulaicīgi sasmērēsiet visu tā kā vajag ar vazelīnu, tad pēc šī nemaz nebūs vajadzība. Tad šis ir liekas tāds naudas tēriņš, tātad vazelīns, ja gribat šikot, tas būs kompīti, ja ir iespējams kaut kur dabūt atrast, tad šie ir šie pretbērzes rullīši. Jautājums ir vienkārši kādā formātā jūs gribat viņus nesāt sev līdzi un cik jūs vēlaties ieguldīt. Ir iegādājumi arī savādāk spiežam, piemēram, vazelīnu mazākus tūbiņus, jūs varat salikt mazākos konteinerīšos, lai nav jānēsā tas viss tik daudz līdzi. Tātad šis ir pirmā daļa. Tad ir tā otrā daļa, kur ir vajadzīga. Kur man lupat paliek? Tad ir ļoti svarīgā lupatiņa vai mitrās salves, ar kurām jūs notīrat visu to kāju. Ja? Jūs pēc izvēles varat kaut kādu spreju pūst virsū, kas ir 65% alkohols kaut kas. Viņam te ir antibakteriāls, man saucās viņš. Gribat pūtiet, ir arī starp citu mazāk tilpumu visādi tie dezinfekcijas līdzekļi. Gribat pūtiet, vieglāk noslaucīt, foršāk sajūta. Zirga smēra, jebkurš vēsinošais gēls priekš kājām. Ļoti labi, protams, arī strādā visas tās aptiekas smēras, kas ir ar vēsumu efektu. Tas vispār ir vienkārši konči. Jā, mirklī, ka tās kājas atpūšās, ka viņas tā kā, dabū to. Tāpat kā mums gribās padzert vēsu ūdentiņu un ievilkt gaisu, tā arī tām pēdām tas ir vajadzīgs. Mēs arī nevaram sēdēt sasmakušā telpā un bez ūdens, bez kaut kāda, bez svaiga gaisa. Tieši tāpat ir pēdām. Arī pēdas ir tajā iekšā saspiest viss, ļaujam visam cirkulēt un ļaujam visam elpot. Ja jūs ejat un jums ir, piemēram, šorti kājās un jums ir iespēja tās kājas nosmērēt ar, piemēram, to pašu zirga smēru, arī šo daļu, mazliet tos, vienkārši šito izdarīt, ar to vēsumu, super, tas vispār ir izcili. Zanē līdz vēl pie tam ir tāda masējošā bumbiņa ar tādām adatiņām, kur var paripināt suņu bumbiņu, viņi saucās, priekš suņu zobiem. To pa šeien, un viss, sēžam, viss mežā vai pie jūras, baudam, kaifojam, kamēr tas viss mums tur strādā. Tad, kad esam noslaucījuši to visu, sapakojuši tās savus tulzens, par plāksteriem. Šie mazie plāksteri, ar viņiem vienīgais, ko var izdarīt, aizlīmēt uzacis sev pārgājienā. Līgās ādas plāksteriem kompīdi ir tas, kas mums ir pieejams, bet diezgan paliela man tā paciņa atnāca, es samaksāju 3 eiro. Šeit ir varbūt viena pusi, tepat puses nav. Katrā ziņā viņi ir daudz. Šeit ir tiešām daudz, viņi ir dažādi izmēri. Ņemot vērā to, cik viņi maksā tajā Temu, jūs viņus vienkārši sūtat un testēt un skatāties. Jo tulzens ir lielāks, tulzens ir mazāks. Tajā mirklī, kad mēs ejam, mēs sajūtam, ka mazliet jau sāk kaut kas kost. Mazliet, Tur čuču, varbūt tas ir pie 2 kilometra jau viss. Stop, mēs stājamies. Mēs velkam visu nost, mēs ņemam to pašu lupatu, mēs slaukam nost to vazelīnu no kājas un mēs sākam pakošanu. Mazais ādas plāksterīts, un tad ir tas lielais plāksters, kas iet ritīgi virsū. Vienmēr līdzi ir jābūt maciņās šķērītēm mazajām, jo vienmēr kaut kas ir jāpiegriež. Ko nedrīkst darīt ar mākslīgās ādas plāksteri? Noraut. Es, kad rāvu nost, es norāvu puskāju sev, un man bija vaļai brūts, Tiešām, viņu nedrīkst raut nost. Tad, kad atlīp stūrīts vaļā, jūs drīkstat viņu piegriezt ar mazajām šķērītēm. Tāpēc ļoti būtiski ir, ka jums maciņā līdzi ir mazās šķērītes. Kad mēs atkāpjamies dienu pirms pārgājiena, kāju un nagi. Tās sievietes, kuras taistos mākslīgos kāju nadziņas lako sev, tām ir jābūt īpaši piesardzīgām, jo nagam jau ir virsū spiedieniņš. Un, ja vēl būs apavs, tas ir slātrākais veids, kā dabūt nagus nost. Bet tā, ka jums naga nebūs jāsatraucās. Dienu iepriekš, pirms pārgājiena. Svarīgi ir, kad kāju nagu stūrīšu mēs bišķi apkopjam. Kā pareizi nagi ir jāgriež taisni, vai ne? Bet paliek tie asumiņi. Atkal Temu. Šis ir no laikiem, kad es vēl strādāju kā manikīra pedikīra meistars.
Man vesels maizes bija tāds milzīgs, arī tur neko nemaksāja, kaut kāds bafiņi, ja, kā viņi sauc. Šo arī iemet iekšā tajā pārgājienu maisiņā, maciņā, un viņš to vietu vispār neaizņem, ja, ja kaut kas ir vajadzīgs pieslīpēt to nadziņu bišķiņu. Tātad iepriekšējā vakarā, kad mēs apgriežam sev tos nadziņus, tos mazos stūrīšus, mēs paņemam uz šitiem te, ja? Netaisam nekādas lielās kāju bēršanas, nekādā gadījumā nesākam, tā kā, jāuztais tur baigais pedikīrs, ieši tur pārgainā. Nē, galīgi nē. Visa liekā āda, kas jums tur ir, tas viss ir tā kā aizsargbords, viņam tur ir jābūt. Kāju ādas mērcēt drīkst tad, kad tu esi nogājis noej, pēc tam nomērcē savas ādas un visu un dzīvo tālāk, ja? Tad tu vari apkopt. Bet nekādā gadījumā netaisī mīkstās kājas pirms pārgājiena. Tā ir lielākā kļūda, ko var izdomāt izdarīt, ja? Un ar šiem var visu pievīlēt vienmēr, ja? Forši līdzi. Tātad mazās šķērītes, bafiņš, ja? Viss tas ir vajadzīgi. Vēl viena lieta par vazelīnu. Tagad jūs zināt, kā es to daru. Un atkal stāsts nav par to, ka jā, mēs varam noiet. Stāsts ir par to, cik kvalitatīvi mēs gribam iet. Vai mēs gribam baudīt, vai mēs gribam to vieglumu sajūtu kājām. Visām kājām, vai mēs tā kā, man jau nekas nekait. Arī katru reizi, kad es apstājos apkot savas kājas, arī man nekas nekait. Bet dienas beigās es esmu nogājusi pārgājienu ar milzīgu pluszīmi. Protams, ka jūs nenesīsiet līdz veselu šādu. Manās mājās, piemēram, nedrīkst neko lietot, kas ir slēgtos konteinerīšos salikts vai kaut kādās krēma bunžās, jo nekas neatrodās īstajā vietā. Mēs vēlreiz tajā mūsu rīta rutīnā, kad mēs sākam visu tikai ar šo. Tad vēl vietas, kuras mēs smērējam, ir šeit, sāni, šeit. Ja mums ir somas pleciem, mēs droši arī šeit smērējam apakšā zem džemperīša. Un labākais, ko es jums tagad rādīšu, kas jums patiks, šeit. Un nav ko kautrēties, o te visur gar apakšbiksēm, te, tiem dubšiem sasmērējam, te, visur, te, kur berzīsiet, te. Un ja jums vēl ir kādas vietas, kur jūs jūtat, ka jums tā ādiņa salocās, vai jums pie iešanas, tur varētu bersties, visu to sasmērēt. Nevajag baidīties. Vazelīns ir jūsu labākais draugs, jo kā jūs sasmērēsiet sev, kā jūs slīdēsiet, tā jūs arī slīdēsiet pa to dzīvi. Tāpēc tas ir svarīgi. Vajag pa dzīvi slīdēt, nevis skrāpēties. Tāpēc vajag to vazelīnu visur smērēt. Tā, te nav ko. Galvenais. Mazie plāksterīši var būt 2 uz acīm. Tad ir lielais. Man vienkārši nav ko jums parādīt. Tad ir mākslīgā āda, un saprotu to, ka tik cik mākslīgā āda, tik arī lielie, pat lielos vajag vairāk iepirkt. Man patīk ņemt lūpu balzām līdz, tāpēc, ka, kāpēc neņemt? Vēl viena lieta par to dezodorantu. Ir forši izslaucīt padus laiku pa laikam un pārģert tomēr tēkraklu un iesmērēties pa jaunam, starp citu. Tāpēc varbūt arī tās mitrās salvets ir forši paņemt līdzi. Tad šķērīts obligāti, jo ar šķērītēm varbūt jāgriež arī kaut kas nopietnāks, varbūt kaut kāda daļa no sevis jāatgriež. Mazais bafiņš vai vīlīti vai kaut kas tāds, ar ko tu vari pievīlēt kaut kādas sāpīgās vietas, kur varbūt pēkšņi kaut kas sācis ir bersties. Kāpēc tampons ir baigi labi ņemt līdzi? Tā kā kaut kāda mazums, kaut kāda vatīta, kaut kas ir vajadzīgs. Te ir gan šņoris, ja, kur var kaut kur izmantot, kaut kas, ja ir jāsasien. Gan arī vatīt. Viņš ir, jūs saprotat, tur ir gan striķis, gan vatu uzreiz, tāpēc tamponu laba lieta. Pēdām vēsais, tad atceramies. Man, piemēram, kur es varu parādīt, šajā sejas krēmiņā burkā iekšā ir zirgu smēre, ja, iepildīta. Tāpēc, ja kāds izdomās manās mājās lietot šo labo sejas krēmu, izrādīsies, ka zirgu smēru uzsmērēs uz sejas. Tad ir vazelīns, vienalga kādā formātā. Var paņemt zvaigznīt līdzi. Arī ļoti labi, starp citu, forši pavēsināties, ja, mazums sagribās. Man ir šādi konteinerīši. Šī ir laba lieta. Te var jebko, šobrīd šeit ir zopas tiekšā, bet, te var jebko iepildīt. Ja, piemēram, negribās nest tādu, tad loģiski, kad iepildīt, piemēram, konteinerītī. Bet atceries to, ka jums tas vazelīns diezgan vajadzīgs. Īpaši, ja vēl ir jāsasmērē kaut kāds cits ķermeņdaļas. Šī ir kolosāla lieta. Šī ir ļoti laba lieta. Šī nāk no aptiekas. Upatiņa, jā, vienalga, vai tas ir mazais parastais dvielīts, vai tas ir šis, jā, vai tas ir viens, vai tie būs 2, tā jau ir atkal jūsu izvēle.
Nu, kaut kā tā. Pārgājienu gājējs, protams, pielāgo savu somiņu savām vajadzībām, un katrs ieliek, ko vēl vēlās iekšā. Testerīši, dažādi veidi paraudziņi, kas ir gan šampūniņi, gan sejas krēmi, jā, visus tos pārgājieniem. Tas var samest iekšā visu savā vienā maisiņā, jā, un tad vilkt ārā. Tā skaitā arī smaržas. Tas, ka mēs ejam vairākas stundas vai vairākas dienas vai kaut kur izbraucam jau uz ilgāku laiku, tas nenozīmē, ka mums ir jāsmird un jāaiziet bojā. Nu, piemēram, redzot, šis, jā, vesela tāda tūba, viņi ir salīdzinoši, viņi daudz pa daudz, tas ir vairāk kā skaidrs. Nest uz, piemēram, uz kaut kādām pāris stundām vai uz vienu dienas pārgājumu veselu tūbu, nu tas ir neprāts, tas nav vajadzīgs. Tāpēc ir ļoti būtiski, forši, piemēram, šajā konteinerītī paņem iepildi iekšā to želīnu, un tev ir viss forši, jā. Un kājas foršas svaigas, nu par šo arī var domāt, nu varbūt tās jūs tā baigi nesvīstat, nu ja jūs baigi nesvīstat, tad arī varbūt nevajag. Bet es zinu, ka drogās kādreiz bija tādi minītie dezīši, maziņie. Un tagad neesmu pētījusi, jo es jau nesu visu, man jau ir, es jau tā kā ēzels stiep. Nu tā šķērīts, nu bez šķērītēm nekā. Jo nogriezt, piegriezt, nu pincet arī labi tomēr paņemt līdzi. Nu mazums, piemēram, zvaigznīt. Ja? Reizēm ir tā, ka zvaigznītes ar citu arī forši ir vienkārši pasmērēt, es dieviņu, jā. Un bišķi, ka esam sagājušies pa daudz, jau šita te forši, jā, šajās vietiņās uzsmērē un bišķi tādi, jā. Jo, nu, svarīgi prātu noturēt normāli. Striķis un vata. Mazais beržamais, ka vajag piepērst kaut ko, jā. Jo, starp citu arī, ejot varbūt, nu, mazums, nadziņu vajag pievīlēt kaut kur, jā. Vai tās kaut kāds cietā tulzniņi kaut kur, kaut kas panācis nost, jā. Vai kaut kur, nu, viņš forši. Nu, ar tiem lūpu bāzāmiem ir tā, ka to teig ar to jūru, jā, un prasās to mutu smērēt. Arī saulē, kad ejam, jā, prasās to mutu smērēt. Mēs, protams, varam nesmērēt, var to nedarīt. Var starp citu arī to pašu vaziku ņemt talkā, jā. Nu, vienīgi, cik tad tu viņi rauz no tās somas ārā. Ņem to vaziku un malc pa to muti, un lai ir kārtīgi. Ja tā, ka mēs ejam gar jūru, un vējš, un saule, visur, kur tik var, jo, es saku, viens ir noiet, otrs ir tā, ka, nu, otrā dienā ir jābūt arī vēl tev tam cilvēkam, jā. Temu, atceramies temu, palēto. Un mājas aptieciņu var ļoti labi, starp citu, uztaisīt no temu. Jo, nu, arī, piemēram, šie, kas ir mazie parastie plāksterīši, vai ne? Ļoti interesanti šie, starp citu, ir, ka te arī var, tā kā es saku, vienkārši uzacis sasiet. Viņam tā, viņš viss slīd. Šis ir tas, kas viss slīd. Varbūt kaut kas ir jāpielīmē, varbūt, piemēram, vienkārši viņš tā kā teipu atgādina, ja? Ja kaut kur varbūt ir tāda vieta, kur beržās kaut kur, piemēram, arī soma, ja beržās, nu, tu nevar, nu, mazums, ja? Viņiem līmē virsū. Jau nolīmē visu pleci sava plāksteriem. Šis viss ir līdzi, viņš neko nesver, viņš neko neprasa. Ja ir kādas stipras pretsāpju zāles, kas ir uz recepti, ņemt līdzi. Ibumetīnu ņemt līdzi. Ja, nu, tu nonāc tādā vietā un tādos apstākļos, kur nekā savādāk nevar, nu tad tas ir labākais, ko tu vari izdarīt, iedzert pretsāpju zāles. Es ceru, ka kaut kas no šī viss noderēja, un es ļaušu jums šo visu pārdomāt, apgramot. Jūsu uzdevums ir kāds iegādāties vazelīnu, iegādāties kaut kādu to smēri, saprast ar tiem plāksteriem, vai jūs gribat kompīt, vai jūs gribat pirkt pa lēto. Paskrulējiet to temu, paskatieties, jo es saku, tā pārgājiena iešana startā, viņa nav lēta, ja to dara uzreiz tā kā pro līmenis, ja? Nu, viņa nebūs. Par tām zobirstēm, viņas jau arī var iegādāties tās, kas ir tās galīgi, tās ceļojumi, tāds vieglās. Aplauž to kājiņu, lai paliek maziņš tāds galiņš, un viss, jo mazāk jums būs svars un mazāk aizņems vieta viss tas hlabados, jo jums būs vieglāk ar to iešanu, ja? Tā viena ķosela, kas ir. Man viņi